Re, viss ēters ir te! Tikmēr cilvēki joprojām stāv rindās, lai mobilajos vakcinācijas punktos saņemtu poti pret COVID-19. Tomēr iedzīvotāji interesi sarūk. Tie, kuri pašlaik izvēlas vakcinēties, atzīst, ka to dara tikai tāpēc, lai varētu turpināt strādāt. Plašāk Madara Līcīte. Mobilais vakcinācijas busiņš šodien piestājas Purciemā. Lai arī pie blakus esošā veikala rinda ir krietni lielāka, arī lai saņemtu vakcīnu jāuzgaida. Autobusu šoferis ievērojas, ka cilvēki interesi sākusi mazināties, bet neiecietība tikai pieaug. Pāris nedēļa bija 4 stundās 90 cilvēki, tad tagad knapi 30. Cilvēki palikuši ļoti neiecietīgi. Piemēram, man no rindas ir jāizlas ārā 80, kam ir pāri. Maskā ir grūti noteikti, kāds ir jūsu vecums. Nu, un ja es tik tiešām redzu, ka tas cilvēks nevar nostāvēt, tad jaunekļi un sievietes pusmūžu gados tādu brēku saceļ kā baili. Vairāk atnākuši atzīst, ka ieradušies pēc vakcīnas, jo sertifikāta neesamība radījusi vairākas neērtības. Kontrolieri bieži tur piesējienās atver trolejbusos un veikalos nevar normāli iet iekšā, prasa vakcīnas. Piespied apstākļi? Nu, īstenībā jā. Skolā pēc bērniem braucu, tad prasa masku, uzvalsts parādīja certifikāti, ja man viņš nav, tāpēc man vajag atnāc. Es ilgi domāju. Es saprotu. Kas jums lika nosvērties pa labu tagad pieņemt lēmumu? Es vienkārši neticēju tām negatīvām ziņām visu laiku. Jā. Man 92. Gads ir. Vai, mīļie cilvēki, paldies jums par laipnību. Izbraukuma vakcinācija 30 Rīgas apkaimēs plānota līdz 5. novembrim. Madara Līcīte, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.